Šabat šalom visiem klātesošajiem, šabat miers, lai aiziet arī vēlāk klausītājiem, pie visiem klausītājiem. Un pirms sāka mācīt, ka vienmēr, kā šobrīd cenšos vienmēr darīt. Un bija, kad šķirs devās ceļā un šeit sacīja, celies tas kungs un izklīdīs tavu ienaidnieku. Un bēgs tie, kas tevi ienīst no tava vaiga. Savu tev pateicību par to, lai visi ienaidnieki bēg no tava vaiga. Un kā šī Šauls šī lūkšanā raksta. Es nebeidzu pateikties Dievam par jūs, pieminēdams jūs savās lūkšanās. Un aizlūdams, lai mūsu kungi, Jehova Mašiah, Dievs un godības pilnais tēvs dotu mums gudrības un atklāsums garu, lai mēs labāk viņu izprastu. Apgaismot gara acis, lai mēs zinātu, kādu cerību dod viņa aicinājums un kādu godības bagātību viņš savējiem liek iemantot. Un cik pārliek liels ir viņa spēka mērs, kas parādās pie mums ticīgajiem darbodamies tādā pašā visspēcības varenībā, kādu viņš parādīs Mašiahā, to uzmodinādams no mirušiem un sēdinādams pie savas labās rokas debesīs. Paldies, kungs, par to, par šo lūkšanu arī, ko Šauls mums ir atstājis un uzklāvus. Šo mūsu arī saucienu, šo mūsu lūkšanu. Un šodien arī šajā lūkšanā bija par godības, atklāšanos godības un godību. Tomēr, nu, krievvalodā tur ir laikam slavu, ja, un es arī šeit tulkošu, kā tulkojas esmu, kā slava, ja, jo latviešu valodā visur ir godība. Godība kļuva redzam visai tautai. Nu, tas tāds, tāda, un, ko tad šo šīs dienas torstundas sauc? Astotais, ja? Šminī. Pēc pirmās nozīmīgā vārda, ja? Saucas, lasījums sauc šminī, astotais, un attiecas uz dienu, kad Ārons un viņa dēli sāka kalpošanu. Iepriekšējās nodaļas beigās mēs lasījām, ja, ko Mošē dara, ja, kad visu tur dara Mošē. Un iepriekšējās nodaļas beigās 33. Pantu, ja, astotā nodaļā. Trešā mušē, vai ikra, 8.33. Un no ieejas liecības teltī neiziet 7 dienas līdz dienai, kad piepildīsies jūsu pilnvarošanas dienas. Jo 7 dienas piepildīs tās jūsu rokas. Kā darīja šajā dienā, pavēlēja tas kungs darīt, lai izpirktu jūs. Un pieejas liecības teltī, sēdiet dienu un nakti 7 dienas un sargiet to tā kunga sardzi un nemirsiet, jo tā tas man pavēlēts. Un darīja Ārons un viņa dēlu visus tos vārdus, kurus pavēlēja tas kungs caur Mošē. Tātad visi tiek, visi vārdi, kas ir pavēlēti, vai ja vārtas arī varētu teikt arī dvarim, tā darīšana, kas ir jādara, ja, teiksim arī tā varētu sacīt. Visi tie tiek darīti. Un šeit tātad šis vārds, ko mēs
septiņas dienas, un viņi pāriet jaunā, tā kā ar ko sākšu. Šīs dienas Toras stunda tā kā sāks, un bija astotajā dienā, un šeit piesauca Ārona un viņa dēlis, un Izraēla vecais. Vārds šminī tulkojumā tātad nozīmē astotais. Toras kontekstā šim vārdam ir sevišķi dziļāka nozīme. Mēs uzzinām, ka šie aprakstītie notikumi notiek 8. Dienā, pēc tam, kad bija beigsies svētkalpotā iecelšana amatā, sveitīšana, burtiski piepildīšanas dienas. Septiņas dienas Mošē viņus iecēva un iesveitīja amatā. Ir zināms, ka skaiti rakstos var nozīmēt ne tik vienu kārtas numuru vai kādu daudzumu, bet ieslēdz sevi arī kādu noteiktu jēdzienu. Tā skaita uz seši izsaka matēriju, materialistisko pasauli ar tās sešiem vektoriem. Ziemeļi, dienvidu, austrumu, rietumu, augšu, apakšu. Septiņi simbolizē veselību, radīšanas pabeigšanu. Septiņtā ir garīga sastāvdaļa, bez kuras matērijas eksistēšanai nav jēgas, tāpat kā sešām parastajām dienām nedēļā nav jēgas bez septītās dienas šabat. Skaitlis 8. Tā ir izraušanās ārpus dabiskā, ārpus dabas likuma robežām. Šis skaitlis simbolizē arī Mašiaha dienas. Kas vēl saistās ar skaitļiem? 7 un 8. 7 radošā radīšanas dienas, 7 gadu ciklus. Radīšanas dienas tur tomēr ir arī taisīšanas, vēlāk ir taisīšanas. Šī taisīšanas diena vēl notiek. 7 gadu ciklus zemes atpūtai. Šmita gads, 7 šmita gadu noslēdzas ar jubeļu gadu. Jubeļu gadā tiek pasludināta pilnīga brīvība. Ja, par šo brīvības gadu runāju arī, ja šo, nu, to es šoreiz neatkārtošu, ja. No Jesais 1 līdz 2. Nē, nu tomēr atkārtosim ar. Mana kunga, tā kunga gars ir uz manis, jo viņš man svaidīs sludināt prieku vēstu nabagiem, pasludināt atsvabināšanu cietumniekiem un akliem gaismu, satriektos palaist vaļā un pasludināt mums kunga žēlistības gadu. Tātad žēlistības gadu, bet tālāk viņš nelasīja un atriebīt un atriepties tas vēl nebija, bet tas viss var būt, viņš pārtrauc. Es pat teiktu tā, tad, kad viņš nāks otrais, tad jau viņš lasīs līdz galam. Tad nebūs vairs nu, šis pārtraukums. Pesaka svētki, kas ir nu, mums jau pagājuši, ja, pēc tam 7 dienas neraudzētās maizes svētki. No Pesaka svētkiem jāskaita 7 nedēļas. Un 50. Diena Toras dāvāšana, Šavot svētki, kuru arī var pieskaitīt pie 8. Dienas, ar kuru beidzas neraudzētās maizes, tas ir macot svētki. Nu, tā gudri arī to saka, ka un, ka tas tā var būt šodien arī, šodien notiek šī omēra skaitīšana, ja, mums tagad pēc Pesaka svētkiem pirmā kūlīša pienešana, kas šodien 8. Diena ir pēc pirmā kūlīša pienešanas, un es sacītu, ka tā ir arī šī 8. Diena pēc Ješo augšām celšanās, jo viņš bija pirmais kūlītis, pirmais, kā rakstos sacīs, pirmais, ja, ir pirmais un ir pirmai, ja, un viņš ir ar to jēburtu, ja, tas vārds, ja, jāsaka, no tiem, kas augšām cēlās, un kā tas ir šies daudz tie maldīšanās notiek pa tām 3 dienām un 3 naktīm, ka viņš bija zemes klēpī, nu nav rakstos, tas ir tikai līdzībā pasacīts par Jonu, ja,
un es uzskatu, ka tur ir pielikts klāt tajā evaņģēlijā, ka tāpat viņš būs trīs dienas un trīs naktas zemes klēpī. Kaut ar citās rakstvietās, ir vairākās rakstvietās, kur pats iešo saka, trešajā dienā augšā un cēlies no mirušiem. Un Šauls, ko raksta, jā, kā pēc rakstiem, trešajā dienā augšā un cēlies. Tā kā tas ir atkal un jāatkās, kāds sāk strīdēties par to, tad jā, es apstrīdu rakstus, varētu arī tā, kāds var sacīt. Kāds gudrais vēl saka, septiņtā ir ikdiena, astoņi svētums. Bauslis par apgraizīšanu, kas apzīmē jaundzimušā stāšanos derībā ar Dievu, jāizpild tieši astotajā dienā. Kādā dienā mēs dzīvojam, pie mums jau ir piepildīties Dievu sacītais, tāpēc apgraiziet savu sirds priekšādu, neesiet vai stūrgalvību. Dvarīm 10.16. Tā kā tas ir tāds, nu, tas cits, es varbūt vairāk neatgādināšu, kas vēl cits ir par to, šis tad kā 3.8. Nodaļā visi darmošie Ārons ar dēli neko nedara. Vienīgā viņa kalpošana bija upuru gaļas un maizes sēšana. Šos pants savienotot secību, ka piepildīšana noved pie tā, ka kļūst svēti. Tas ir atdalīt kalpošanai. Kas mums jādara šodien? Vai jēd upuru gaļu? Kā Āronam viņa dēliem? Atbild dod Ješo. Uzņemiet sevī nevis iznīkstošo barību, bet barību, kas paliek mūžīgai dzīvībai, kuru jums dos cilvēku dēls. Jo Dievs, Tēvs, viņu ir apzīmogojis. Nu tepat 6.63. Gars dara dzīvu, miesa nedeg nenieka. Vārdi, ko es uz jums runāju, ir gars un dzīvība. Tā kā tas ir mazliet tā par šiem pirmajiem pantiem. Un šeit vēl, nu, vēl par iepriekšējo torstu un tomēr, ko cik Tōram Micion komentārs. Nu, ieejas liecības teltī, tātad 36. Pantu, 33 līdz 36. Septiņas dienas neizieja. Šīs dienas ir paralēlas septiņām radīšanas dienām, jo Miškan, tātad mājvieta, ir nākamības pasaules, ideālās pasaules, astotās dienas pasaules vēstniecība. Lai tur varētu ieiet, nepieciešams gatavoties pirmās septiņas dienas. Tātad arī šīs pirmās septiņas dienas ir jāgatavojas. Nu, tas interesants bija šos varbūt tā nevienmēr tā to ievēro, ko mēs liturģijā lasījām šo psalmu. Dievs, tad teiksim Elohim, noskatās no augšienas uz debesīm un uz zemi. Tātad nevis debesīs viņš ir, bet viņš ir augstāk par debesīm, ja tā varētu sacīt. Un viņš noskatās uz debesīm un uz zemi. Es domāju, ka tas tulkojums bija, nu, pareizs. Protams, tur var paskatīties pie vēl, jo tas arī daudzās vietās kaut kur ir vēl rakstos, kas ir līdzīgs. Un tātad šis vēlreiz 9. Pants. Bija 8. Dienā, un šie piesauc Ārona, viņa dēls un Izrēla vecajus. Pēc 7 dienām, kura Ārons un viņa dēli tika sagatavot, sāks kalpošanu. Jai, mājvietā, Miškanā.
Tas notiek 1. mēneša 8. dienā, gada pēc iziešanas no Ēģiptes. Nu, tā gudrie komenti. 8. diena, tas ir mājiens norādījums uz radīšanas 8. dienu. Momenti, kad iestājas, kas iestājas pēc mūsu vēstures, veiksmīgas beigšanās. Visa vēsture ir nepabeigta 7. diena. Šī radīšanas diena, vai precīzāk tomēr taisīšanas diena, joprojām nav beigusies. Jo par 6 dienām sacīts bija vakars un bija rīts, bet par 7. dienu tā nav sacīts. Ja? Tā kā ir šie dažādi šie jēdzieni. Lasot jaunās derības grāmatu minēts par to, kādiem jābūt cienīgiem, lai ieiet Dievu valstībā. Pēc šī komentāra tas būtu 8. dienā. Romiešiem 13:13 dzīvosim cienīgi, kā diena to prasa. Nevis dzīries un skurbumā, izvirdībā un izlaitībā, ķildās un naidā. Par šo ķildām un naidu es faktiski nē, par to es nerunāšu, bet es ir par šo, kas būs arī pie slavas parādīšanās, kas ir svarīgs, lai būtu vienotībā. Vēl turpinie šo atbildu farizējiem par sievu pie augšām celšanās. Uzmanību pievērsiet vārdiem. Atrast par cienīgiem. Tas ir Lūkas 20. nodaļa 34-38. Ja šo viņam atbildē, šinī dzīve ļaudz precēns un tiek precēti. Bet kas tiks atrast par cienīgiem ieiet viņā dzīvē un uzcelsies no nāvus, ne tie precies, ne tiks precēti. Un arī mirt tie vairs nevar, jo viņi ir līdzīgi eņģeļiem un ir Dieva bērni, būdam augšām celšanās bērni. Bet kam mirušie celsies augšā, uz to arī Mošē aizrādīs stāstā par ērkšķkrūmu, kur viņš Dievu sauc par Avraham, Īchaku un Jākovu Dievu. Tātad Dievs nav mirušo, bet dzīvo Dievs, jo viņu priekšā visi ir dzīvi. Un šis pirmais pants, tad 8. dienā komentētāji saka, ka tas notika tajā dienā, par kur rakstīts Šmot 40. nodaļa, 2. pants. Bet, nu, to mēs tagad neapskatīsim, bet turpinām. Tā. Tad galvenais notikums tad šajā Tors lasījumā, protams, ka ir tā kunga slava, vai arī, kā latviešu valodā, godības atklāšanās. Izraela dēli nonākuši pie kulminācijas sasniegts mērķis, kur dēļ vispār darbojās un cēlu liecības telt. Un te notekas neparedzēts. Ja? Tad šī Ārona dēla nāve. Ja? Tas ir tāds, par ko varbūt šoreiz... Nu, ne, mazliet mēs paskatīsimies gan, bet vispirms par šos slavas. Līdz tam viss ir jādara tā,
kā pavēlēts, ja? Nu, izlasīsim uz to uz priekšu, ja? Un sacīja Āronam, tad otrais, 9:2. Ņemiet sev telēnu lielo dēlu, grēku upurim, un aun par dedzināmo upuru. Un aun visedzināmam upurim, pilnīgus un pietuvīm tā kunga vaigu priekšā. Un, Izraela, un uz Izraela dēliem runā, sakot, ņemiet āzi. No kazām grēku upurim un telēnu un jēras gadu vec pilnīgus dedzināmam upurim. Un būli un aunu miera upurim, lai nokautu tā kunga vaiga priekšā un maizsvelt iejauktu eļā, jo šodien tas kungs atklājis jums. Tad atklājis jums šodien. Un viņi ņēma to, ko pavēlēja Mošei un šeit atkal. Ja tas kungs atklājis, Un rakstīts, viņš slava atklājās. Nu, mēs jau esam arī par to mācījušies, ka ja šo mūžībā ir tāds pat vārds kā tēvam, un viens no šie norādījuma līmeņiem arī ir viņa slava. Kavod. Un viņi ņēma to, ko pavēlēja Mošē, pie liecības telts, vaiga, un pietuvojās visi liecinieki, un nostājās tā kungu vaigu priekšā. Un sacīmu še, šis ir vārds, ko pavēlēs tas kungs darīt, un atklāsies jums tā kunga slava. Nu, šobrīd mēs izlasīsim līdz beigām šo pirmo nodaļu, ja tātad devīto nodaļu. Nu, un tad sāksim... Nu, es te, ja tā var sacīt mazliet par Āronu, un pēc tam, no viena, kā es saku, viņš ir raksta mesiāniskais, jā, mesiāniskais rabīns. Par 9.6. pantu un vēl tālāk, jā. Un sacīja Mošē un Āronu, uz Āronu, tuvojies pie altāra un dari to savu grēku izpirkšanas upuru, to savu visadzināmu upuru un izpērts par sevi un par tautu. Un dari to tautas upuru un izpērts par viņiem, kā pavēlējis tas kungs. Un pietuvojās Āronu pie altāra un nokāva teļu grēku attīrušanu upurim, kas viņa. Un pietūnāja tie Ārona dēli tās asins viņiem un iemērca savu pirkstu asinīs un devu uz altāru ragiem, un tās asins izlēja uz pamata altāriem. Un to stauks un tās nieras un to atdrošo plēvi no aknām un grēka attīro šā upuru plēvi kvēpināja uz altāru, kā pavēlēja tas kungs. Kvēpināja tas atkal ir, kā latviešu valodā 10. Pantā ir, lika sadedzināt uz altāru. nu, tātad, kā to paskatīties, kvēpināja, tomēr ir, ja tur ir kā kvēpināja, nu, citi arī, gudriet citi tulko, arī iededzināja, vai uz altāru. Un to gaļu, un to ādu sadedzināja ugunī ārpus nometnes. Un nokāva to dedzināmu upuru pienes Ārona dēli viņam tās asins, un viņš slacīja tās uz altāru visapkārt. Un to visu sadedzināmo pienes viņam pa tā daļā. Un to galvu un kvēpināja uz altāru. Un viņš mazgāja tās iekšas un tās kājas un kvēpināja uz visadedzināmo altāri. Visadedzināmā altāra, tā varētu teikt.
al ha olam ha mizbeach. Mizbeha. Un pietūnāja to tautsupuru un ņēma to āzi grēku attīrošam upurim, kas par tavu un nokāva to un šķīstīja ar to, kā ar pirmo. Un viņš pietūnāja to bissadedzināmu upuru un darīja to pēc tiesas. Un pietūnāja to maizes upuru un piepildīja savu sauli no tā un kvēpināja uz altāru, neskaitot bissadedzināmu upuru no rīta. Un nokāva to bulli un to aunu miera upurs, kas no tautas, un pienes Ārona dēvi tās asins pie viņu, viņš šlacītās uz altāru visapkārt. Un tos taukus no buļa un no auna taukasti un taukplēju, kas atklāja iekšas un nieras, un nieras un plēju, kas parahnām. Un viņi lika šos taukus uz krūts gabaliem un kvēpināja taukus uz altāru. Un tos krūts gabals un to labo plecis pacēli, veicinādams. Ārons veicinot tā kungu vai priekšā, kā pavēlē Mošei. Un pacēla Ārons tās savus rokas uz tautu un sveitītos. Un devās lejup no grēku upuru un bezsadedzināmā un miera upuru pienešanas. Un iegāja Mošē un Ārons liecības teltī un iznāca un sveitīja to tautu. Un parādījās tā kunga slavu visai tautai. Un izgāja uguns no tā kunga vaiga un aprīja uz altāru to dedzināmu upuru un tos taukus un redzēja visu tautu un uzgavilēja un krita uz saviem vaigiem. Šeit ir tāds, tas interesants, tas, kas man te tāds tagad lasot, vienpadsmito pantu. Grēku attīrošo upuru, kvēpināja uz altāru, tik tos taukus, nieras un vēl tos, kas tur bija. Un to gaļu un ādu, to ādu sadedzināja uguni ārpus nometnes. Ve et basar, ve et ahor, saraf, ve eš, Mihuts le mahanē. Ja šo arī, kā šaurs saka, ciet ārpus nometnes. Tas arī pēc rakstiem. Nu, tas tad pārdomām. Šeit ir tas vēl par tāds girš komentārs. Birhat Kohanim. Kohen, kā tas bija, kāpēc tajā pirmā reize uzreiz neatklājās to vēl vienreiz par to runāsim. Girš te komentē, ka Kohen svētība, tas nav neatkarīgs atsevišķi akts. Tās laikā izsacītās svētības var sasniegt tikai to darbību rezultātā, kas notiek pirms tās, ko simboliski izsaka ar jēdzienu avodā, kalpošana caur upuru. Secinām, kohēna svētība jāizsaka tūliņ pēc kalpošanas caur upuru. Mūsu kohēna rokām nav piešķirts kāds sevišķi spēks, lai dāvātu svētību. Viss, ko kohēna roka var, un kas ir jādara, ir norādīt uz debesīm, uz Dievu, kas apsolīs svētību. Tagad ļoti ir daudz, kas mētājas ar šiem svētības vārdiem, lai tas kungs tev svētī, lai tas kungs tā, lai tas kungs tev pasargā un viss. Un tikai, bet ļoti daudz reizes arī tas arī tā varētu sacīt piepildās, bet... Bet reizēm liekas tā ir tādā mētāšanās ar svētības vārdiem. Šalom, lai tev, šalom, sveiciens, pēc tam tev uzgāžu virsū
kā tu tā dari un tā dari, tā nevajag pār, tas ir nepareizi, pabaks teva pirkstu, ja? Un tad ir, bet Jēšai jau tur ir sacīts, kad tu izbeigsi šo kaunpilno norādīšanu ar pirkstiem, tad tev atspīdēs tas kungs. Jā, tad, bet tas atkal ir vēl pie tā, mēs tomēr arī pakavēsimies, bet tas būs, to es domāju, tā atsevišķi, vēl kā teikt, otru daļu, jā. Bet šobrīd vēl viens tāds, kas ir par to slavas atklāšanos, ko jau es teicu, no kāda cita, un vēl ar manu papildinājumiem. Un šeit jau pārējām uz 10. Nodaļu tas būs, jā. Vēl par visu šo košēru, kas ir ēdamais un neēdamais. 11. Nodaļā, nu to, ja ir jautājumi, protams, varat uzdot tos jautājumus, kas, ja kādam ir, jo te ir samērā neprecīzi tas viss iztulkots, jo tur ir arī nu, tāds, vai arī kaut kas iztrūkst. Un tad visādi gadās, visādi, nu, kad cilvēks nezin un nepaskatās, nezinādams, teiksim, jā, bet aiz labprāt atnāk uz sapulci un mielas tam atnes, nu, speķu pīrādziņš, jā. Nu, tad jautājums, kā jums atsūgaļu? Jā. Tad galvenā ir tā atklāšanās. Tas, bet... Un te, kad ir atklājusies visaugstāk gotība, notiek kas neparasts. Un ņēma Ārona dēlu Nadavu un Avīvu vīrs savu kvēpināmo trauku un ieliktu rugu un uzlikt visu kvēpināmo maisību. Un tie nesa vai pietuvināja, tā kungu vajag priekšā svešu uguli, ko viņš tiem nebija pavēlējis. Ja skatāmies burtiesko tulkojumu, te redzam, ka galvenais Ārona dēlu nāvs cēlojums, Tie nes tā kungu vajag priekšā svešu ugunu, ko viņš tiem nebija pavēlējis. Viņi neizrādīja pienākošos cienību pret Āronu, Nadavu un Avīvu neapspriedās ar Mošē, bet rīkojās tā, kā sirds vēlējās. Bet miesiskajai sirdī nevienmēr var paklausīt. Āronu dēvu nav. Vai tas nav brīdinājums arī mums, kā rakstīts 1. Korintiešiem 10.11. Viss tas viņiem noticis zīmīgā kārtā un rakstīts par brīdinājumu mums, kas esam nonākuši pie laika beigām. Nu jā, tās laika beigas tu jau iet vairāk kā 2000 gadus. Bet šeit galvenais, kas ir jāpievieš uzmanību, ka Nadavs un Avīvu ņēma katrs savu kvēpināmu un ieliktu rugu. Tad tas nebija, nekur nebija pavēlēts. Kad es pienācu, vai arī nepienācu ar savu kvēpināmo traiku, vai manī nedēļa uguns, kad sadzirdēju aicinājumu. Bet vai tā uguns bija no rakstiem, no Dieva vārda? Bet es paliku dzīvs, kādas sacinājums izdara. Tagad saprotu, ka tas nebija tas kauns, pie kur bija pienācis. Pienes to uguni, bet ne pie tā upura altāra, un tāpēc arī palikt dzīvs, ja tā varētu sacīt. Nu, dzīvs tas ir, var dzīvot miesā un var staigāt, bet tāpat laikā arī būt mīļš. Nu, pa to jau mēs esam vairākas reizes arī runājuši. Ir tāds viedoklis, jā, kad šie... Ārona dēli bija upurs. Varēja pieņemt, ka nezināšanas upurs. Bet vai Dievs sodi, ja nezinu viņa likums? Vai Ārona dēli tika sodīt tādēļ, ka iegāja visvētākajā vietā?
ja tikai pēc viņa nāves tika dots norādījums, kurā katrā laikā neieiet svētā vietā es priekšvaru. Nu, dažas šīs rakstvietas pārdomām no grāmatas jaunā derība. Un par Ārona dēlu nav, es domāju, mēs vairāk vēlreiz paskatīsimies tātad nākošajā Tora stundā, kur ir rakstīts, tas ir aharei mot, ja, tas ir pēc nāves. Un tad varēsim apspriest, kur ir šis vairākās vietās, kur ir rakstīts par to, par Ārona dēlu nāvu. Viņš ir vairākas reizes pieminēts rakstos. Dažs rakstvietas pārdomām. Brāļi, mans sirds vēlēšanās no, un mans Dieva lūgums par viņiem ir, lai viņi tiktu glābt. Jo es dodu viņiem liecību, ka viņi deg par Dievu, bet bez izpratnes. Jo aplam saprastam Dievu taisnību, viņi cenšies celt savējo. Un Dievu taisnībai nav pakļaujušies. Jo bauslības gals ir mašjā. Viņā iegūst taisnība ik viens, kas tic. Tātad par šo galu mēs esam jau runājuši, kas tas ir. Tas ir mērķis, ir kur norāda Tori. Ja? Ceļam ir sākums un ir gals. Un šis Tora ir kā ceļš un gals. Šī ceļa gals ir mašjāks, kas tad arī iemājos mūsos. Pirmām, Titam 1.15.16. Šķīstiem viss lietas ir šķīsts, bet aptraipītiem un neticīgiem nekas nav šķīsts. Aptraipīts ir viņu prāts un sirdsapziņa. Tie apgalvo, ka pazīstot Dievu, bet darbos to noliedz. Negant un nepaklausīgi būdams. Tie nav derīgi nevienam labām darbām. Nu, protams, šeit viss ir kā dažreiz kā piekpieči kristieši arī kādas tādas lūkšanas atceros, kad svētumu vienalga kam piešķir lūkšana, tas ir Dievu vārds un tu lūdzi un viss. Bet tad kādreiz kāda māsa teica, nu tur bija ēdām, nu tad, kad vēl nebija atziņas par šo, ko ēst, ko varēs, ko nevarēs. Kur tas bija, kad kaut kur jāpni teica, lūdz to kungu pielūdz un piesauc, bet tā cūgas gaja, kas tur bija tā, nu nebija ēdam, nekādas Dievu vārdu nepalīdzēja. Nu, ja tas ir atzīsts pa nešķīst, kāds tev Dievu vārds var palīdzēt, tad, jā. Viņi pienes svešu ugumu, tad ir galvenais. Un varbūt mazliet jānestī ir tikai tas kvēpināmais, par kur pavēlēts. Jo par citu kvēpināmā pienešanu ir brīdināts. Ja? Vēl kas bija šeit tad arī vēl par šo dzeršanu, kas, kā cits saka, kad bija šī, bija dzēruši, ja, un iegāja, jo pēc tam Āronam tas tika sacīts tikai viņam, bet atkal tam var piekrist, var nepiekrist, bet Dievs jau nesod par nezināšanu. Ja, nezinu. Ja tas izdara aiz nezināšanas. Viņa nomir tā kunga vaiga priekšā. Nu, es domāju, tagad ar šo pagaidu šobrīd pietiks, un pēc tam es šo otro daļu. Vai vēlamies redzēt visu esošā slavu?